kaut kādā brīdī Liverpool dominēja un bija labākā komanda laukumā, bet kopumā divreiz atspēlējās United un beigās arī izrāva uzvaru tik svarīgā spēlē ar arī būtiskiem savainojumiem komandas sastāvā. Tā kā... Vai nu tu nopērts Marcus Rashfordu vai arī tu nopērts Vinicius Junior, kur tu pērts? Lai sasniegtu rezultātu, es ņemtu Viniciusu, Brazīlijas izlases spēlētāju. Viss, slēdzam šo bodiet ciet. Pēc sezonas viņam beidzās īra. Viņam līgums ar atleti ir līdz 2029. Gadam. Barcelonai ir problēmas ar algu grieztiem, jo, ja paliks daudz spēlētāji, ir iespēja tāda, ka viņi pat Joao Felix nākamajā sezonā varētu neatļauties. Labdien, draugi! Esiet sveicināti Offside podcastu. Atkal kopā ar jums ir Eiropas futbola podcasts un... un Madrids Real propagandas podcasts. Jā, tā varētu teikt mūsu komentāru sadaļā, bet, protams, mēs runājam par Eiropas futbolu šeit Offside'ā un tūdaļ pat ir jau izlošu loks dažādas spēles nācijām, bet mēs parunāsimies par klubu futbolu, jo klubu futbols ir devies tādā neliela pauzītē pirms pašiem svarīgākiem notikumiem. Beigās priekšā būs aprils maijs, varētu teikt, finiša sprints. Finiša sprints, Kārs Kregers vīrs, kurš tikko komentēja arī Anglijas kausa. Ceturtdaļu fināli starp Manchester United un Liverpooli, bet pirms pieķermies šai spēlē vairāki mači. Vispār visi Anglijas kausa mači, principā izņemot laikam City pret Newcastle, bija ļoti interesanti. Coventry City. Jā. Championship komanda. Ir vadībā, bet 83. 88. Minūtā ielaiž divus vārdus, šķiet sapnis ir izsapņots, viss beidzās, bet tad Sims un Vraits panāk 97. un 100. Minūtē panāk jau 3-2 Coventry City labā un iekļūst pusfinālā. Jā, yeah, amazing. Komanda, kas spēlēs pret Manchester United pusfinālā. Kā domā, yeah. Kas iekļūst finālā? Es ceru, ka Coventry. Viss cerēs, ka Coventry. Coventry tikai otro reizi vēsturē iekļuši pusfinālā. Iepriekšreiz, ka viņi tur bija, viņi uzvarēja arī kausu, vienīgo reizi FA kausu viņiem 76. 77. Gadā. Bet mēs ķeramies klāt otrai spēlē ceturtdaļu finālā. Jā, starp citu par Coventry runājot, ir izdevies pabūt arī Coventryā. Uz spēli gan neaizgāja un atceros, ka... Kaspars Gorkšs tur bija uz brīdi. Vai arī viņš bija Colchesterā? Nē, viņš bija Coventryā. Coventryā viņš nebija. Coventryā milzīgas problēmas tur ar stadionu, un tur ar to Rico Haren, tur nebija skaidrs, kas būs, kas nebūs. Bet labi, par Coventry. Sorry, es domāju, kur bija Gorkš. Gorkš bija Wolverhamptonā. Nē, viņš bija Wolverhamptonā. Colchester United. Viņš uz brīdi bija vai no Colchester vai Coventry. Kāpēc Coventry viņš nebija noteikti, tas būtu atcerējies, bet tad Colchesterā, jā. Tūdaļ pastīsimies. Viņš bija zīrēts. Colchester United, jā. Colchester, jā. Colchester. Okay. Arī, man liekas, zilos kraklus spēlē. Tā kā. Jā, un pēc tam jau sākās Ergo Tels un Prāgaša Dukla, un tad jau Latvijā pabeidz karjeru. Latvijas futbola pauze beigsies. Nelielā pauzīte beigsies. Tad City, jā, komfortabli ar 2-0 ar Newcastle, bet, protams, svarīgākā spēles svētdien. Chelsea-Leicester, protams, svarīgākā diena. Chelsea-Leicesterā 4-2 interesanti, bet vienīgais, kas ir jāmīni noteikti, Rakim Sterlings. Ah, labi. Disasī vārgumu redzēji? Jā. Savos vārtos vienkārši. Wow, kas pa City? Puškas. Viņš nopelna dažreiz. Sterlings, wow. Amazing. Atņem bumbu, neiesit. Atņem bumbu pāmarām, neiesit pendeli, pēc tam free kicks, ļoti laba pozīcija. Viņš ir iesits free kicks šajā sezonā, un viņš uzsit tik neprecīzi, es nezinu, tur joprojām kaut gaisā tā bumba turās kosmosā. Jā. Ļoti vāja spēle Sterlingam, ja gudīgi, es nesaprotu, nevēl, kad Mudrika nomainīja, Sterlings palika laukumā, nekārši bija tā kā buu, jo, nu, what the fuck, Sterlings palika, Mudrika nomaina, vismaz dodēt iespēju jaunajiem. Jā, un viņš saņem kaut kādus 350 tūkstoši smārciņu nedēļā. Tas ir vienkārši kosmos. Viņš ir starp top pelnošākajiem spēlētājiem Eiropā. Es saprotu vienu lietu, ka, okay, ka labi, viņam ir status, viņš ka nevajag pielīdzināt varbūt tās tik, cik tu pelni pret to, kā tu spēlē, lai gan tas ir loģiski, ka tam tā ir jābūt, bet tie pašā laikā, protams, katrs izdarītais darbs uz laukumu, vienkārši tā individa, darbs, ko viņš pienes futbola laukumā, nav obligāti jāvelk vienādības zīme, bet tas ir tā. Viņš ir atnācis uz Chelsea komandu ar lielu līgumu. Viņš it kā ir liels zvaigznes, bet tajā pašā laikā skatoties, Palmers ir sits pendels, šo zonu ir viss iesits. Palmers ir komandas, principā, manuprāt, labākais spēlētājs. No jā. Viss ir kārtībā. Ok, citreiz spēlētāji ņem tās pendels, lai iegūtu tādu pārliecības devu, ja ir bijis kaut sausuma periods. Bet šeit ir Anglijas kausa. Chelsea pēdējā laikā ir problēmas ar nostiprināšanu.
Un viss varēja būt vēl sūdīgāk. Labi, beigās 2-0 Palmeiras vēl iesīt puslaika beigās, bet atceramies uz vienu brīdi 2-2. Pēdējās minūtēs kompensācijas laikā tikai Čoko Meka un Madueke gūst vārds un panāk 4-2, bet Chelsea atkal varēja savārīt ziepes uz to, ka vienkārši netiek nodrošināts. Un starp citas ir bieži vienredzams arī citām komandām, ka netiek nodrošināt, apdrošināt šī te vadība, izniekots iespējas, realizācija klibo un beigās nākas kost pirkstos. Tā bija, jā. Tā kā Chelsea pusfinālā spēlēs pret Manchester City. Jā. Un visbeidzot bija jānoskaidro, kura būs 4. Komanda pusfinālā United Liverpool. United FA Kausa vēsturē nekad Old Trafford stadionā vispār savās mājās nebija zaudējuši Liverpoolē. Un šķita, nu šī varētu būt tā pirmā reize, ka Liverpool beidzot uzvarēs šajā kausā. Un, ja godīgi, otrajā puslaikā totāli Liverpools dominants un Manchester United vispār netiek pie bumbas. Viens moments varbūt otrajā puslaikā līdz pat beigām. Un tad sākās Antoni uznāca laukumā, iesita vārtus, praktiski vienīgais moments otrajā puslaikā. Un milzīgs spiediens kompensācijas laikā no United. Ļoti, ļoti skatāma spēle no United pēdējās minūtēs. Rashfordam 94. Minūtē izgājiens pret vārtsargu. Jau zinām, kur viņš sitīs tālējais apakšējais vārts tūris, viņš arī tur tēmē un aizsit garām. Uzreiz svilpa sako un papildlaiks. No papildlaikā tur līdzvērtīgi. Baigi interesanti bija, kad United vajadzēja atspēlēties, tad viņi tur pamatlaikā visādas mājiņas veids, arī papildlaikā veids mājiņas. Beigās papildlaikā Antoni nācās spēlēt kā kreisās malas aizsargam. Es nezinu, vai tu redzēji Twitterī, kur viņam to paziņoja komandas vadība. Neredzēju to. Šausmīgs smēlīgs viģiks, kur viņš vienkārši krīt panikā. Viņš tikai iet pie Rashforda, viņš tā kā kas to iet pie visiem spēlētājiem. Fernandes beigās bija centra aizsargs. Viņš bija centra aizsargs, jā. Un Maguire's risināja spēli. Maguire's bija priekšā, bet Antoni tā reakcija bija tik smieklīga, viņš tikai nesaprot, kas tā par jaunu taktiku pirmo reizi dzīvē viņš nostrādājās vai aizsargs. Bet nostrādā. Jā, nu Liverpool vēlreiz izvirzās vadībā Elliots no distances, tad Rashfords panāk neizšķirt un pašās pēdējās sekundēs šķiet tu būs pendels, nu pēc spēles sitieni. Diallo iziet kopā ar ko viņš tur izgāja ar Rashfordu, ar kaut ko viņš tur izgāja. Divu tā pret vienu Liverpools aizsargu iet soda laukumā. Uzsit diezgan vāji. Ar Garnacho. Un trāp pašā apakšējā vārds turī un uzsprākstu. Tu komentēji to spēli. Es gribu vairākām lietām pieķerties un es gribu, lai tu pakomentē. Viena lieta ir tas, ka atceramies priekšpēdējā spēlē Manchester United. Varam runāt par sastāvu problēmām, varam runāt par daudz ko, bet arī sastāvu problēmas ir United, arī Liverpoolē savas problēmas, kuriem lielāks. Un, ok, tas citādāk, bet priekšpēdējā spēlē abām komandām tiekoties savā starpā, rezultāts bija 7-0 par labu Liverpoolē. Un šeit nav tā, ka bijusi tur 1-0, zini, jebkura komanda var bieži vien jebkuru uzvarēt. Nu, arī nezinu, Eibar tur ar Barcelonu var noturēt savus vārds neskarts 30 sitienu un arī gadās tādas dienas. Bet šeit tīri nu, no statistikas viedokļa 28 par 25 sitienu par labu United. Abas komandas sit 11 reizes taisas stūrī. Bums kontrola nedaudz vairāk Liverpoolē, bet parasti mēs redzam vispār nospiedošu pārsvaru 3,2 pret 1,87. Par labu United XG rādītājs. Tā kā United tiešām aizdīja zolīdu spēli, un pēdējos gados mēs pret Liverpool vai pret City ļoti, ļoti rētasam. Pret City pat vairāk, pret Liverpool nē. Skaidrs, ka tas ir Anglijas kausa, un Liverpool praktiski vienos vārtos ir tieši Anglijas Premierlīga. Bet tā ir viena no tām lietām, ka nu jāiedod, mēs esam bieži vien zākājuši. Nē, jāiedod kredīts. Kredīts, jā. Kredīts Manchester United komandai. Uzslavas. Jā, nu ne visi spēlētāji, protams, aizdīja labu spēli. Kaut kādā brīdī Liverpool dominēja un bija labākā komanda laukumā, bet kopumā divreiz atspēlējās United un beigās arī izrāva uzvaru tik svarīgā spēlē ar arī būtiskiem savainojumiem komandas sastāvā. Tā kā, jā, varam apsveikt visus Manchester United. Vēl viena lieta, ko es gribu teikt, protams, ka Kārļa mīļākais futbolists Antonijs, tieši Antonijs bija tas, kurš 87. Minūtē izrāva neizšķirtu un ievedu komandu papildlaikā, bet kopumā šo spēlētāju gan Antoni, gan Rashfords man visvairāk, labi, es arī neesmu lielākais Erik Ten Hag atbalstītājs, bet viena lieta, ko es teicu, manuprāt, es jau podcastā to teicu, treneris var strādāt uz taktiku, uz to, lai viņam vislielākais uzsvars var būt, lai viņam taktika aizvestu, lai viņa taktika aizvedu spēlētāju līdz sitienam soda laukumā. Ja spēlētājs atrodoties soda laukumā jau nerealizē, nu tur tā viņa taktika, viņa pienesums ir mazāks. Jo, protams, var treniņos virzīt uzdevumus, kas ir vairāk uz uzlabrukumu noslēgumu, uz realizāciju un tā tālāk.
Bet šie ir spēlētāji. Nu, ko tu vari padarīt, ja tāds Antonijs, kurš šoreiz gan iesita? Rashford, cik iespējas Rashfordam? Nu, nu, tā realizācija ir tā lieta, ko, manuprāt, kurai treneris var vismazāk pieskarties. Un, ot, un ko darīt ar tādu Rashfordu, kurš vienkārši ņem un... Pagājuši gadu daudz saka teikt, oi, viņš ir tur viņš Mbappé ir atpakaļ, līmenī. Jā. Mbappé, tu līdz uz Paris Saint-Germain, Ballon d'Or nākotnes. Jā. Un tagad atkal kritums, nu, jāstrādā treniņos smagāk. Mēs jau zinām, ka Rashfordam tas talants ir, bet es nezinu, kas viņam galvā notiek, kurā brīdī un kā. Ja tu tagad esi... Anglijas izlases galvenais treneris? Newcastle United, nē, tu esi Newcastle United prezidents, īpašnieks. Tu pārvaldi, tur pārvaldi transfers, jā. Tu pārvaldi transfers, tev ir jau savāk super komanda, tev tur aizsardzībā ir no Liverpools, no City, uzbrukumā vidējā līnijā, no Barcelonas, no Real Madrid. Un tev ir nepieciešams vēl viens spēlētājs. Un tev ir divas iespējas. Tev atnāk tavs sporta direktors, tavs transferu, scouting vīrs un saka, klausies, Kārli, atnāk, ka es esmu tavs scouts. Es saku, tev ir divi varianti. Abi spēlētāji, tikai divi varianti. Abi spēlētāji ir piekrituši, abi spēlētāji prasa vienādu algu, un tev ir jāizvēlās vai nu tu nopērts, vai nu tu nopērts Marcus Rashfordu, vai arī tu nopērts Vinicius Junior, kur tu pērts. Kā lai to lai pasaka to tā maigāk? Ir trešā iespēja. No. Protams, labi, es pateikšu atbildi, kur tu gribi dzirdēt un kura tomēr ir jāpasaka šajā kontekstā, ka lai sasniegtu rezultātu, es ņemtu Vinicius. Brazīlijas izlases spēlētāju. Viss, slēdzam šo bodie ciet. Viņam pienesums komandai rezultivitātes ziņā arī šajā sezonā ir lielāks, lai gan pagājušajā sezonā Rashfords sasita daudz vārdus, bet tā stabilitāte Viniciusam ir lielāka. Tas, ko būtu grūti, varbūt sagramot, būtu tikt galā arī, kā tu teici, par to Fernandešu divas izgājieniem, tad arī Viniciusam tie divas izgājieni un tā tālāk. Labi, ar to, lai strādā komandas psihologs. Bet, man ir ja sajūta, ka es uzvarēju tikko offside podcastu. Es viņu pabeidzu šo offside podcastu. Viss. Viņš ir pabeidz. Boss viņš ir pabeigts. Kārlis izvēlējies Vinicius kā savas komandas rezultāts niedzē. Kāds teica, rezultāts niedzē, bet ne kā spēlētāja, kurš man simpatizē pēc rakstura uzvedības un citām peripētijām, bet es būtu... Par viņu vēl varam parunāt, pēc tam jā, ir vēl tam, arī niansi par es viņu. Es ņēmu, tu zini, kur Dias no Liverpools. Man liekas, viņš nākotnē spēlēs kaut kādā Barcelonā. Vai tu nozagtu viņu tēvu? Es nozagtu, un tu paņemtu uz Newcastle. Es redzēju smieklīgi. Nu, tam tas es redzēju, ka viņš dejo un tur ir tvīts, ķipa, ka varēja, ka nav brīnums, ka viņu nozagtu. Jā, tur bija tie. Viņš vienkārši dejo. Tad tās diezgan krīdžīgs video, un tur rakstīts, nav brīnums, ka viņu atdeva atpakaļ, jo viņš ir tik kaitinošs. Un tur vēl bija video, kur viņš brauca vilcienā, parastā vilcienā, un tur ar faniem kaut kādiem random. Un tur bija ierakstīts, nav brīnums, ka viņu nozaga. Viņš vienkārši ir nu, superstāra tēvs ar parastiem faniem. Man jau tik viegli nozagt vienkārši. Tik viegli nozagt, jā. Bet, par Erik ten Hagu vēl, kas ir interesanti. Pēc spēles preses konferencē, es nezinu, kas notiek šī trenera galvā. Kādā sakarā viņš to dara un dažreiz to saka, bet viņš atgriežas vecos notikumos. Es nezinu, vai viņš zina, ka ir 2024. Gada marts, bet pēc spēles viņš pilnīgā bezsakarā pasaka, ka nu, tur par spēli kaut ko pasaka, un to viņš pēkšņi pievēršas mačam pret Arsenalu, kas bija rudenī. Ka mums tur vajadzēja būt pendelē. Atceries tur, kur nogāza soda lokmā rudenī, tas Emirates stadionā, kur United zaudēja. Jau kaut flashback. Viņš pēkšņi preses konferencē sāk runāt par to spēli, kad nevajadzēja ieskatīt vārtu gumu, ka vajadzēja iedot pendulu. Varbūt bija jautājums kaut. Nu, tur vairāk par tādu, man liekas, par sezonu, bet viņš pēkšņi atgriežas kaut kādā pusgadu vecā notikumā. Es domāju, padomāju, tagad Latvijas izlasē preses konferences un tagad tas jaunais Itālis atgriežas Euro 2004, kur pret Verpakolsku bija jābūt pārkāpumā. Par to mēs, es domāju, runāsim vēl 50 gadus. Nu, jā. Tur vajadzēja būt pendelē, tur divām pendelēm vajadzēja būt, tāpēc mums šobrīd ir, mums varēja būt labāk rezultāti šobrīd. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Bet, vai presa konferencē Eriks ten Hags kaut ko teica par stūbāko lietu, ko es biju redzējis, ko pēdējā laikā izdarīja spēles zvaigzne? Amats Diallo iesita vārtus novēl kreklu un aizmirsa, ka viņam ir jau viena dzeltenā kartīte, viņam tiek piešķirta vēl viena, viņam ir sarkanā, viņš nevarēs palīdzēt savai komandai pusfinālā. Pret spēcīgo Coventry City komandu. Viņš rāda kameru, kas ir Old Trafford tunelī, viņš iet un viņš vienkārši sev saka, ko es izdarīju, tiko, ko es izdarīju. Bet no otras puses padomā, tas ir derbijs, lielākais Anglijas futbola derbijs.
tu kā jaunietis, kurš netiek spēlēts, praktiski izrauj uzvaru un ieved komandu. Fine. Es saprotu par to, par kreklu novilšanu. Es tikai viņa vietā ļoti iespējams to pašu būtu izdarījis. Es nekad mūžā neataisnotu spēlētāju, ka viņš novilk kreklu, ja ir vēl palikusi turnīrā vēl viena spēle. Nu nekad. Var priecāties jebkā izņemot novilku kreklu. Cita lieta, kāpēc es varbūt saprotu, viņš aizmirs. Viņš tiešām laikam esot aizmirs. 116. Minūtē viņš dabūja pirmo dzeltno un otrā dzeltnā viņam kompensācijas laikā pēc iešišanas. Un nesen es jau tieši runāju par to, ka Savio, labi, tā bija līga spēle, viņš pret Rajo iesita, un tas pat nebija uzvars vārds, vārdu gums, viņš iesita, iesita vārds. Bet man vienkārši reikās, jā, okei, okay, ir tas bijis, ka tu no ekstāzē priecājies derbīs, nezinu, ko darīt, tur vilk krēklu nos vai ko. Šajā gadījumā tas tā bija, tāpēc vēl varbūt nedaudz var saprast, bet nu ir vēl priekšā pusfināls, ir fināls. Un kas to lai zina, beigās varbūt Diallo būs tas spēlētājs, kuru varbūt sūtīt laukumā Eriks ten Hags pret Coventry, un nu, tā spēlētāja nav, jo United arī liels trauma problēmas. Jā, man liekas muļķīgi. Nē, nu ir muļķīgi, bet muļķīgi aizmirst. No otras puses skaidrs, ka tas spēlētājs pusfinālā nedotos sākuma sastāvā. Un, arī. Es pat nezinu, tā bija man liekas viņa pēdējā izvēle. Bet varbūt dotos. Varbūt ar šiem vārdu gulmu. Nē, nu, tādā ziņā, jā, dot iespēju, bet start 11. Kā domās, pag Anglijas kausā nebija tā, ka tu izlaidi pēc tam Premierlīgā, ne? Anglijā, lai gan Anglijā, taču bija sarkanā attiecis uz... uz visiem turnīriem? Jā. Es tikko tā runāju. Tā samuls. Bet man šeit, ka tas tā bija. Es vienkārši senās komentējis Anglijas Premierlīgu, šis tāds nians pazūda un galvs. Man šeit tas tā bija, ne? Rakstiet komentārus. Vai nebija ar... Vienu no kausiem? Labi, šo mēs noskaidrosim. Kadrā gadījumā iespējams viņam jāizlaiž pusfināls, bet iespējams viņam jāizlaiž viena spēle ir Premier League ieturos. Tas, protams, pēc izlaižu pauzes, bet te vēl pirms izlaižu pauzes notika aktualitātes Spānijas La Ligā, jo, nu jāsaka, laikam jau tā Fortuna sāk norietēt un Žirons vienība sāk rādīt arvien sliktāku un sliktāku spēli. Pēdējā mačā atkal zaudējums ar 0-1 piekāpās Hetafei. Un komanda atkritus uz trešo pozīciju, un šobrīd atrodas vairs vien 7 punktus priekšā Atletico Madrid, kas ir 5. Vietā. Tātad Champions League, ja mēs pieņemam, ka tātad Spānija būs 4 Champions League komandas nākamajā sezonā, tad 1-1-1-1-7 punkti priekšā, un Gironai vēl ir diezgan daudz arī sarežģīti mači priekšā, un principā tas sapnis kaut kur sāk slīdēt ārā no rokām, jo jāspēlē ir pret Atletico Madrid izbraukumā, jāspēlē ir mājās pret Barcelonu. Vēl, protams, ir sarežģīta duela, bet no lielajām komandām šīs divas spēles. Un, principā, ja pārējās, okay, ja pārējās uzvar, viņi var zaudēt šīs divas spēles, bet nu, ļoti sarežģīta. Šobrīd, izskatās, Žironai svarīgāk būtu palikt tomēr četriniekā. Protams, viņš viņam arī... nav jādomā tur pa pirmo vietu un tā tālāk. Tas ir, tas gan ir aizsakmēts. Ar kaut ko ir jāsāk. Tas ar kaut ko jāsāk ar Champions League futbolu. Un, nu, skatīsimies, jā, par pārējiem klubiem tur neko nevar saprast, jā. Negribētos teikt, ka intriga ir beigusies. Negribētos teikt, ka, ja komanda nākamgad spēlētu Eiropas līgā, ka tas būtu fiasko. Bet spēlēšana Eiropas līgā būtu ļoti, ļoti ar tādu rūktu piegaršu. Tā būtu konfekta salda, kuru tu sāc sūkāt un beigās saproti, ka nu, kaut kas rūkts. Un, jā, tā kā pavērosim Žirona līdz Ītersan, šobrīd Atletico klubi ir fantastiskā formā. Tāpat Atletico Madrid turpin būt briesmīgi un arī tīri var pieminēt to, ka Real Madrid izcīnīja uzvaru ar 4-2 pēdējā mačā pret Osasunu, bet ne par to stāsts par maču starp Barcelonu un Atletico Madrid. Centrālā spēle kārts, ja? Jā, kārts centrālā spēle savā starpā tikās otrā un nu jau piektās vietas īpašniece. Barcelona ir pakāpsies pirmo reizi kopš 8. Kārtas kārtu pabeidz kā otrās vietas īpašniece. Un šobrīd kopš Xavi Hernández paziņoja, ka viņš pēc sezonas pamatīs komandu, komanda pēc no tā brīža atrodas pirmajā vietā Spānijas čempionātā. Pēc iegūtiem punktiem, jā, pēc okay, rezultātiem un Barcelona iekļūs ir arī ceturtajā. Vajadzēja bišķi ātrāk pateikt viņiem to. Jā, vajadzēja bišķi ātrāk. Sākumā vajadzēja pateikt. Šobrīd 8 punkti atstarpe, 8 punkti līdz Real Madrid un vēl ir Real Clasico 21. aprīlī, kur Barcelona tiksies pret Real Madrid. Pats svarīgākais par vakardienas centrālo spēli. 3-0 kārtē uzvar, 5. reizi pēc kārtas Barcelona izcīna uzvaru pret Atletico. Pirmo reizi Diego Simeone savas karjeras laikā kā atleti treneris zaudē. 5 spēles pēc kārtas pret Barcelonu. Pat ar visiem Messi laikiem viņam nebija tik smagi gājis. Bet viens faktors.
iedot savus domas, es izstāstīšu situāciju. Jo Felix aizvada pirmo spēli Montjuic stadionā kompanijas UIS, kur šobrīd spēlē Barcelona. Aizvada pirmo spēli ar 1-0 Barcelona izcīnī uzvaru, bet spēlē mājās. Nu, atleti futbolists, kurš atrodas īrē uz Barcelona, nosvin, pavar rokas vaļā, tur smuka bilde tiek uztaisīta un, protams, mājās tā ir cita atmosfēra. Bet jau tajā brīdī viss atleti fani saka, viņš vairs mums klubā nespēlēs, blablabla. Tagad spēle Civitas Metropolitano stadionā, kur par savām aivietām sauca Joao Felix vairākas gadus. Viņš iesit uzvaras vārds, pirmos vārds. Viņš nopriecājās netik, kā saka, gracios, bet priecājās. Tāpat arī šis te futbolists katru reizi, protams, tika izsvilpts, ik pa laikam pret viņu arī tika diezgan aspārkāp noteikums, Savičs uztaisīja tādu kārtīgu izklupienu pret viņu. Bet kas ir interesantākais visā šajā? Pēc sezonas viņam beidzās īre. Viņam līgums ar atleti ir līdz 2029. Gadam. Barcelonai ir problēmas ar algu grieztiem, jo, ja paliks daudz spēlētāji, ir iespēja tāda, ka viņi pat Joao Felix nākamajā sezonā varētu neatļauties. Un jautājums, kas pašai Barcelonai, jo viņiem nomainīsies treners, un varbūt tās trenerim būs pilnīgi citi plāni uz attiecīgi to komandu, ko viņi grib. Kas notiek, ja Barcelona nevar atļauties, vai arī, ja Barcelonas nākamais treners negrib šo spēlētāju, un viņš dodās atpakaļ, teorētiski atpakaļ uz Atletico, varbūt tās viņš pat nedotos, viņam būtu durvis aizslēgts un netikt viņš iekšā, bet viņam līdz 2029. Gadam, un Eiropā viņu vairs neviens, teiksim, nu nevarētu būt tā, ka negrib, bet viņam pārāk liels līgums un nevar atļauties, liels algas, liels izpirkuma līgums un varbūt kārtēju īri meklēt, bet situācija ir diezgan kurioza. Jā, nu praktiski Eiropā ir tikai varbūt Parīze, varbūt Manchester City, kas varētu atļauties šo spēlētāju, bet vai viņiem viņu vajag? Vai viņiem vajag un vai viņš Parīzē varbūt? Parīzē varbūt, jā, viņiem tur būs izmaiņas un visu laiku notiek izmaiņas. Es redzēju pirms spēles Madridē tur pie tā stadiona ir izlikts jā. Zvaigznes. Nu, tiem, katram, man šķiet, katram spēlētājam, kurš, nē, katram spēlētājam, man šķiet, kurš 100 spēles sasniedz kluba rindās. Vai nu par to, vai arī tie, kas pēdējo čempionu titulu uzvarēja? Varbūt tur bija to. Arī gads pat 9, nu, to, a, varbūt Suarez, tur sasvārds. Jā. Un tur bija vienkārši miskast, varbūt redzēja. Jā, jā, redzēja. Tika apgānīts viss tas tur. Nu, Atletico līdztēji jau ir savu vārdu pateikuši, principā Felix pie viņiem vairāk nespēlēs. Domāju, viņi darīs visu, lai viņš tur arī netrastos spēlētājs, kurš var svinēt vārtus pret komandu. Un pēc tam arī ne tikai svinēt, atceries, bija izteikuma reāli presē par to, ka tas futbols kādu piekopis Simeone, īstenībā nevienam tur komandā nepatīk. Tik ierobežoti un tā tālāk. Un viņš ir bijis diezgan atklāts un nelēpnis pret savu komandu, kurai viņš pieder. Cits jautājums ir interesants, jā, ka var spēlēt manijā, tā tas ir vienmēr bijis, ka tu esi izīrēts un tu vari spēlēt. Bet ne visur. Man visu laiku likās, ka visur, bet... Tas ir kaut kāds atsevišķs punkts līgumā, domā, vai... Lielāko ties Spānijā tas tā ir, ka pret savu komandu var spēlēt, bet redz, ka rekur ir viens spēlētājs, kuram ir līgumā punkts, līdzīgi kā parasti tas ir Premier Līgā, nevis līdzīgi, tur vienmēr tas ir. Nu, es nezinu, kā ir Itālijā iegodīgi un Francijā. Es jā, Julians Araujo, viņš šobrīd ir no Barcelonas izīrēts uz Las Palmas, bet viņš neaizvadīja maču pret Barcelonu, jo viņa īres līguma nosīmos ir iekļauts, ka pret savu saucamo šo te mātes klubu viņš nespēlē. Un tur jau bija noķēruši. Man rakstīja viens Twitterī, ka bija jāliek uz dzelteno kartīti, jo Las Palmas nākamā spēle ir pret Barcelonu. Araujo ir 4 dzeltenās kartītes. Ja viņš būtu nopelnījis pēdējā spēlē ar Almeriju dzelteno, viņš izlaist spēli pret Barcelonu, kur viņš tāpat nedrīkst spēlēt. Līdz ar to viņam dzēstos tās 5 dzeltenās, bet viņš nenopelnīja dzelteno. Un viņš sāk spēles pamats sastāvā, tā kā interesanti. Gaidīja, ka būs šim tajā spēlētājiem dzeltenā, bet beigās viņa neatnāca. Ja tas ir brālis tam tur? Nē, šis meksikāns kaut kāds nāc no MLS. Viņš no MLS nav nekas tāds, bet viņš šajā sezonā izcēlās tikai ar vienu lietu. Viņš karaļa kalsā dabūja sarkno kartīti, par kur viņam piespieda 4 spēļu diskvalifikāciju pret Tenerife. No tā es arī viņu principā pirmo reizi uzrunāju. Es domāju, daudz arī Spānijā no viņu. Pirmo reizi par viņu uzrunāju. Spānijas interesanti, ka manuprāt šobrīd situācija Spānijas čempionāta tabulā ir labvēlīga Real Madrid, un es paskaidrošu, kāpēc. Barcelona viņus mēģinās noķert, lai gan saprot, ka lai tas notikt, ir jānotiek brīnumam. Principā Real Madrid ir jāzaudē bez El Clasico. El Clasico ir jāuzvar un vēl jāzaudē divus mačus. Tajā pašā laikā Barcelona ir visas spēles jāuzvar. Atlikušas 9 kārtas. Vai Real Madrid... Neiespējamā misija Barcelona. Vai Real Madrid 6 spēles uzvarēs vismaz? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Un
proti līdz 29. kārtās, ja viņiem ir ik pa laikam tur neizšķirt bijuši, viens zaudējums pret Atletico, pret Barcelonu, protams, viņi var zaudēt, un tas pilnīgi iespējams, bet vēl divas... Kurās mājās būs? Būs, būs Santiago Bernabeu, okay, okay. Jo viņi izbraukumā atspēlēs un uzvarēja. Tā kā, kāpēc tas ir labi Madridai? Madridai spēle pret Manchester City, nedaudz tūdēļ pieskarsimies arī Champions League, bet kamēr komanda tiek turēt tonusā, nav atslābināta, varbūt tas arī ir ļoti labi komandai Champions League ieturos. Un arī tai pašai Barcelonai. Varam nobeigt principā ar Champions League, ar to, ka... Ka mums beidzot būs normālas spēles. Jā. Mēs izturējām šo astotdaļu finālu mocības, kur nebija tie pārti garšīgi. Atletico Madrid. Mīra prognoze nepiepildījās, vismaz man arī personīgi. Mēs pieļāvām iespēju, kad Atletico varētu, bet mēs tomēr vairākus to interesi liecāmies. Tomēr ļoti labs sniegums. Un, Jā, bet tieni atpakaļ, ko es tajā epizodē teicu. Es ceru, ka es pieminēju Atletico mājas rekordu. Bet laikam jau... Jāapskatās. Bet jā, laikam tas vienīgais tāds... Nu labi, tās komandas jau Atletik nav jau sūdīga komanda. Nav. Tikai šī Inter bija tā kā favorītajā duelī. Bet zini, kas ir interesanti par šo situāciju? Trīs Spanijas komandas ceturtajā finālā? Nē, man vienkārši amizanti likās, ka zini, Mario Hermoso, kāpēc vakar nespēlēja pret Barcelonu. Viņš sarāva hamstringu burtiski pēdējā sprintā, ko viņš tajā spēlē veica. Pēc tam, kad Lautaro Martinez pārsit bumbu pār vārtē, viņš skrēja priecāties un sarauja hamstringu, un viņš ir izkritis. Un jautājums, cik ilgi, nu, skaidrs, ka viņš nespēlēja vakar, bet kopumā mēs, protams, šobrīd zinām, mēs zinām to ceļu, to zaru. Tavu prognozu finālam? Mēs varam iziet cauri katram pārim. Arsenal Bayern, kas ir atkal satikšanās kopš kaut kā 2017. Kad tur Bayern uzvarēja. 4 reizes vai 5. 4 vai 5 reizes viņi ir izsituši Arsenal Champions League. Tur bijis daudz, jā. 4 vismaz. Pēdējā reize, man liekas, bija 10-2, 2 spēles summā kaut kas tāds. Jautājums, vai Harry Kane varēs spēlēt, bet jebkurā gadījumā Bayern manā prātā ir neliela favorīta par spīti sarežģītajai sezonai. Jā. Tālāk mums ir pāris Manchester City, Real. Tajā pašā zarā. Jā, es teikšu tā, ka šī sezona Manchester City ir vājāka komanda nekā pagājušā gada Manchester City. Ne tikai tāpēc, ka Gundogans nav komandā, bet tāpēc, ka Grealish praktiski visu sezonu nespēlē un nav formā, bet iepriekšējā sezonā viņš bija viens no atslēgas spēlētājiem kreisajā malā. Haalands, viņa rezultivitāte ir kritusies, De Bruyne pussezonu bija notraumāts. Tāpat centra aizsargi visu laiku tiek rotāti un satraumējis. Principā un vārtsargs arī Edersons. Iedzīvojies savainomā. Šīs sezonas Manchester City ir vājāk nekā iepriekšējās sezonas Manchester City komanda. Un es redzu lielākas iespējas Madrids Real uzvarēt šajā sezonā. Nekā pagājuši gan. Jā, bet joprojām es uzskatu, ka Manchester City divu spēļu griezumā būs favorīte. Viņi zina, ko darīt. Man ir divas lietas sakāmas. Pirmā lieta, vai tu zini, kas notika 2022. Gada 12. novembrī? Tonijs guva divus vārdus pret Manchester City un 2-1 Brentford uzvarēja. Tas vēl bija pirms viņa diskvalifikācijas. Tā bija spēle, kad pēdējo reizi mājās City zaudējuši. Šķiet, ja es nemaldos, es negribu samalot 38. Nezaudāt spēļu sēriju mājās. Varbūt tās pārbaudiet, varbūt tās, es šķiet podcastā dzirdēju. 3-8, jo bija 3-7 pirms Newcastle spēles. Jā, tātad 3-8 spēles pēc kārtas mājās City nav zaudējuši. Un vēl viens fakts, Real Madrid nekad nav uzvarējuši Etihadā. Un svarīgs faktors ir tas, ka otrā spēle ir tieši Etihad stadionā. Pirmajā spēlē abas komandas, manuprāt, varētu spēlēt piesardzīgi. Real Madrid pirmajā spēlē ir jāmēģina uzvarēt. Es tā domāju, Etihadā būs ļoti grūti. Nu kā pirms gada bija, pirmais jau arī bija. Jā, tieši Madrēva, tā. Tieši tur bija 1-1. 1-1 un otrā 0-4. Un vislielākais zaudējums Eirokausa vēsturē, manuprāt, Real Madrid kāds ir bijis. Principā fināls pirms fināla. Fināls pirms pusfināla. Es saku, ka šī pāruzvarētāja spēlēs finālā. Jā, es arī domāju, ka... Nu, neapšaubu. Nu, es domāju, ka, ja īpaši Manchester City uzvar, tad 100% spēlē finālā. Otrs zars ir interesants. Otrs zars ir vājais zars uz papīra. Dortmunda pret Atletico. Es domāju, abām komandām sapņu izloze
Nu, domāju, abas komandas nespēlē savās līgās pārāk labi, bet Champions League ir viss, uz ko viņi koncentrējās šobrīd. Un otrā pārī Parīze pret Barcelonu. MVP pirmais mēģinājums pirms viņš Real Madrid krēkli uzvelk vēl pret Barcelonas. Klasiko vibes jau parādās. Ja? Nu arī, ja gudīgi, tajā pārī man ir ļoti grūti kaut ko prognozēt. Es nesaprotu šīs sezonas Barcelonu, tā kā vispār nesaprotu. Tad viņi ir labi, tad viņi ir ilgi slikti, tad viņi atkal ir labi. Un es arī nesaprotu Parīzi īsti līdz galam, kas ir līderi vēl bez MVP viņiem šajā sezonā. Tur kaut kāda vidējā līnija ir 20-gadniekiem. Pilnīgi. Es nevaru, ja man liktu… Bradley's Barcola. Jā, man, ja man tagad vajadzētu likt kaut kāds likmes vai rezultātes. Tiešām šis Parīzi, Barcelonas pāris man šķiet pēc sarežģītākais. Un ir ceļš, ka Barcelona tagad sāk izstīties daudz labāk, bet Parīzi ir Parīzi. Parīzi nav zaudējuši kopš grupu turnīru. Skaidrs, ka viņiem maz kas piemērs uzmanību, jo viņi spēlēja Francijas čempionātā, iespējams vismazāk skatītākajā čempionātā no top 5 līgām, un grupu turnīrā visvairāk pievērs uzmanību, un tas zaudējums Ņūkāslē, bet viņiem pēdējais zaudējums ir grupu turnīrā šeit pretējiem Milānu, un kopš tās spēles viņi nav zaudējuši nevienu maču. Jā. Līdz ar to būs interesanti pavērot labi. Bet, labi, piemēram, es teiktu Manchester City no tā zara, un lai būtu interesants fināls, ko tad vajadzētu pretī? Parīzi? Parīzi. Es domāju, Parīzi. Tur tā divi liela nauda. Parīzi, Parīzi. Nu, zin kā, dienas beigās MVP ir MVP. Līdzīgi kā pret Argentīnu. Jā. Finālā. Nu, MVP var viens pats uztaisīt spēli. Bet Barcelona finālā tas būtu pārsteigums, jāsaka. It kā ne, ja, it kā ja šī Barcelona izcīnīja Champions League, nu, tas būtu pārsteigums, lai gan, nu, ja man pagājušajā gadā kāds prasīts teikt, jā, Barcelona ir spējīga, mēs redzējām noteikti iezīmes tam, lai viņi to darītu, bet šī gada Barcelona man būtu pārsteigums, bet jā, būs interesanti, tas, protams, tas viss jau, protams, aprīlī. Tikmēr izlaišu pārtraukums spēles nāciju līgā šie te play-off Igaunija, cerams uz Igauņiem Eiropas čempionātā, bet mums jāpievēršās nedaudz sociālajiem tīkliem. Kas ir noticis sociālos tīklos? Kas tev labs, ko tu ievēroji šajā nedēļā? Tā, jāiet cauri tulīt visam, ko esmu sasevojis. Man viena lieta, ko es ievēroju, tas bija vēl Champions League dienās, kad tika noķerts Trosārs ar Turpēnu, divi tiesnes ar Trosāru, nu, burtiks tēvs ar dēlu vienkārši spēlē, un tika noķert līdzības starp šiem te diviem vīriem, ja kāds redzēja. Tāpat arī, es nezinu, vai tu redzēji, bet Arda Gulers jaunais talants uzsit no centra, trāvīja pa pārliku. Gan iziesi tvārds, bet kaut kas labāks notika Sevijā. Un Sevijā tie, ko redzēja, tas video jau ir izņemts, bet Jusufu En-Nesyri nomainīja Kike Sanchez Flores un bijušais Watfords treneris nomainīja komandas vienu no līderiem uzbrukumu un En-Nesyri bija šausmīgi neapmierināts un gāja gan izkauties. Viņi tur savās En-Nesyri uzspēja pa kaut pūdeli, beigās Kike Sanchez Flores gāja viņi tur kā saka, aizrādīt viņam un beigās Jusufs En-Nesyri gāja kauties. Bet tu redzēji vakar viens kautiņu Turcijā? Jā. Tas bija vienkārši pipets. Tas ir nākamais, jā. Tas ir nākamais. Fenerbahče uzvarēja izbraukumā pret Trabzonspor 3-2. Bačuji tieši iest uzvaras vārds, un viņam bija ļoti skaists moments, kā viņš ar... Nu, es nezinu, Damsu kā, kungi, nodēvēri. Spinning wheel kick. Spinning wheel kick. Ja jūs zinat, kas ir, ja skatāties UFC, nu, latviešu valdā vienkārši krievu žargonismā sauktā virtuška. Ar virtušku. Fanam, kurš vispār neskrēja uz Bačuji. Man liekas, viņš tur ādamā kaut kas bet Bačuji domāja, ai labi, this is my moment. Bet tur citi gan labi bet izkāvās. Bet viens cits, kurš tas bija? Bet kaut kāds nezināms, es zinu, ko tu domā, kas vienkārši rubijās ārā. Jā. Bet es redzēju bildi arī, izmāju, tur pretī viņam bija riktīgs tāds huligāns. Tāds, viņš tā bija nostājies pret to spēlētāju un tā, nu, davai, let's go. Bet viņš riktīgi rubijās. Tur bija tāds bardeks, tur viens otrs pāris City fani kaut ko tur. Trabzonspor fani. Tas bija Osaji. Jā, šis bija traks. Un, nu, ja tu uzskrienas laukuma, es absolūti, jūs varat man zākāt, nezākāt, es absolūti aizstāvu spēlētājs. Ja fani uzskrienas laukuma. Un turklāt mēģina arī uzbrukt. Un mēģina uzbrukt. Kaut kā uzbrukt. Viss. Tur jau nav variants. Aizsardzība. Ieslēdzās aizsardzība. Vienalga, tu esi gribējis vai negribējis, tu atrodies uz laukuma. Aiziet. Tu pats gribēji, pats dabūsi. Līdz ar to visu cieņu Bačuji un pārējiem spēlētājiem, kas aizstāvēja sevi, jo bieži vien mēs redzam, ka spēlētāji uzreiz sprintā dodās uz ģērbtiem. Skaidrs, ka tas varēja pārtapt par kaut ko vēl bīstamāku, jo tas varbūt kļūt par kaut ko ļoti nekontrolējumu. Jo skaidrs, ka spēlētāji, cik viņi tur 20 spēlētāji pēkšņi, ja saskrien visi fani, tas varbūt… Slaktiņš. Slaktiņš. Nedaudz par izlasēm, es nezinu, vai tu pamanīji,
Dievs Čīlietis, ja? Ir atskaitīts no Čīles izlases. Jo, Brēretons, es jau pieminēju, viņš nemāk spaņu valodu. Jā, jā, bet šis tagad nesen atkal uzpildē, laikam bija intervija ar to galveno treneru Čīles, ka viņam bija 2 gadi. 2 gadi tik iedoti, Džeks nav iemācies, es domāju. Šī brīža Sheffield United bija reāli flops. Jā, tas ir fakts. Otrs par izlasēm ir Bens Vaits, kurš labā formā Arsenal komandā, labās mans aizsargs. Jā, viņš pateica, ka viņš nosauļojies vienmēr jo Benjamins, kā viņš teica. Benjamins, jā. Viņam nāc pa Benu. Viņš paziņojas, bet arī ne, Loks, ka negrib spēlēt izlasē. Nevis par to, bet viņam vārds ir Benjamins, nu saīsinājums ir Bens, un viņš pasaka, what the fuck, tas nav mans vārds, nesauciet man par Benu. Jā. Labi, Anglijā ir arī Bens vārds, bet nu tas tā kā, es nezinu, tā kā Edgars Edža citiem vārdiem, nu saīsinājums, ne, viņš pasaka, labi, tas tā, bet pasaka, un jautājums kāpēc, varbūt viņš grib, teiksim, kaut kāds mikrotraumas un tā tālāk, bet, un tas ir sārstēties, jo viņš parakstīja jaunu līgumu ar Arsenalu. Jā, arī pasaules kausā Katarā viņš laicīgāk jau devās projām no izlases, un īsti neviens neuzdeva intervijā jautājumus, kāpēc tā, kas tur notika un tā tālāk. Arī šobrīd viņš ir devis ziņu, ka viņa Nu, tā kā viņš ir gatavs varbūt nākotnē spēlēt izlasē, bet šobrīd viņš negrib koncentrēties vispār izlasē. To es Eiropas čempionāts, Anglijas izlasē labā mala. Rīs Džēms ir traumāts visu sezonu. Viņš tā kā viņš nav pat atgriezies. Trents ir joprojām traumāts. Kas Walkers, jā, visticamāk, bet vajag vēl kādu labās malas aizsargu. Šobrīd vienīgais, kurš regulāri spēlē labā formā, komanda ir top Premjerlīgā, tas ir Bens Vaits, un viņš aizslēdz durvis uz izlases pirms Eiropas čempionāta. Vienkārši bijušie spēlētāji bija ļoti dusmīgi, jo nu, tāds viens Rūnijs, kas tur nu, celsies 3 naktī un brauks uz izlases spēlēt, ja? Tur spēlēs 100 izlases, tur Davids Beckhams brauks. Nu, visi tā vecā brigāde tur vienkārši darīs visu. Nu, pārstāvēt savu nāciju, tas ir gods. Nu, jā, pirms Eiropas čempionāta, saprat, tur... Nu, jābūt ļoti, ļoti labam iemeslam. Ja nu, nav jābūt, labs iemesls, starp citu, kas vēl interesantāk to visu padara, ja tu esi dzirdējis, ka jau klausies intervijas, Benjamins Vaits ir tāds čāls, kurš vispār neskatoties futbolu, viņam futbols neinteresē. Viņš pats spēlē jau tikai futbolu. Man liekas, solārī bija. Jā, viņš solārī un raus uzvedas biežāk nekā skatās. Viņš čistas kujkājas. Jā, līdz ar to tas arī interesanti no tāda faktora, ka viņš futbolā nedzīvo, vardās viņam tāds, kāda izlases labāk atpūšos ar savu ģimeni un tā. Jā, un trešais par izlasēm. Ļoti līdzīgā Bens Vaits, MLS ar Messi un visiem tiem spēlē. Viens Somijas izlases spēlētājs, varbūt es ievērojos, vai ne? Nē, nezinu. Taylors. Nezinu. Viņš ir cits vārds, ļoti labi spēlē. Es pat brīnījos, kā Džeks no Somijas izlases var nonākt MLS un būt viens no līderiem. Tāpēc, ka tā līga ir nu, kāds 4 reizes sliktāk par Saudarābijas līgu. Turpinam? Nekomentēšu. Taylors, viens no līderiem, ļoti labi spēlē un arī Somijas izlasē. Kas tagad būs? Somijas izlasē būs spēles par iekļūšanu Eiropas čempionātā. Tad viņš neaizbrauc izlasē? Viņš ir atteicis izlasē, jo viņš vēlas palikt MLS un spēlēt ar komandu, jo tikko es sāksies jaunā sezona, nu, tu esi viens no atslēgas spēlētājiem, futbolists, kas dodas starp 11. Varbūt viņš gribēja Messi vienkārši pateikt čalīt. Nē, nē, nē. Nu, varbūt jā. Un kā? Un tagad līdzties Somijā ir dusmīgi. Nu, kā viens es no līderiem vienkārši pasaka, es palikšu klubā brīdī, kad Somija mēģinās kvalificēties Eiropas čempionātam. Tā kā varbūt viņš zina, ka Puki spēlēs. Puki? Puki, Teemo Puki. Kas viņam pret Puki kaut kas varētu būt? Vai vēl kaut kas ir bijis? Maguire's uz West Ham United vasarā iespējams. Man patīk, ka Anglijas Premjerlīgā tika apkopots seksīgākajie. Es redzēju. Seksīgākajie 20 treneri. Labi, pirmais, Lutons. Man patīk pēdējais. Pēdējais izstāst kā mēme kaut kā. Chris Wilder? Viņš izstāst kā mēme kaut kā. Labi, klausies, man ir jautājums, ja šo uztaisīt par Anglijas Premjerlīgas sieviešu trenerēm. Būtu tāds pats? Būtu tipa, seksismas. Nice. Super seksismas. Es nezinu, kas to topu izveidoja. Un man ir jautājumi, ka es piekrītu, ka Robs Edvards Lutons treneris ir diezgan... Tur AI's it kā esot, AI esot izveidojuši kā to topu. Kā AI's var ielikt Šonu Daiču 10. vietā? Bet kā Jurgens Klops ir tik augst? Ne, labi, ja viņš saģēvis ir ok. Vairāk, starp citu, nu jā. Nu, tur ir vairāk. Kamēr viņam nepieiet klāt, man viens cilvēks stāstīja, kurš strādā par UEFA, tur tā kā delegātu. Cilvēks, kā šim te Jurgenam Klopam esot briesmīgi smāki, jo viņš nenormāli pīpējot. Nenormāli pīpējot. Viņš pīpējams beigās. Nenormāls. Labi, es gribu nobeigt uz viens nots, un uz to arī šo bodīt mēs slēgsim ciet, dāmas un kungi. UEFA Champions League 4. Finālā 3 Spānijas čempionāta komandas, 2 Bundeslīgas komandas, 2 Anglijas Premier League komandas, 1 Francijas komanda un neviena sērijas A komanda. Uz to arī beidzam. Bet Itālija, paga. Spānijai 3. Pagājušajā gadā cik bija. Jā, Itālija bija vairāk pagājušajā gadā, jā, tiešām tā arī bija, bet Spānija 3 šogad. Pagājušajā gadā 8. finālā. Pasaulē labākā līga futbols.
ir vispārīgi. Vispārīgi. Paldies, dāmas un kungi. Viena komanda astotdaļu finālā pagājušajā gadā Čempionu līgā. Bija mums jūsu jautājumi. Jūsu jautājumi būs nākamajā epizodē, jo mums ir jāskrien. Viss skriptots, viss. Būs question and answers. Atā! Čau!